是晴朗，和风送个速度伴着忧愁，陪你上路。Jā, sveiki! Vēlreiz mani mīļie cilvēciņas ir atkal PowerPus. Jā, tā jau ir otrā reakcija, otrais video. Jā, un šodien būs reakcija uz ķīniešu grupu. Jā, uz ķīniešu grupu Necht. Ar dziesmas nosākumu Back to you. Atpakaļ pie tevis. Nu, tad ko, ja jums patiks, piešat patīk, a mēs ejam. Jā, tas laikam ir trešais video par šo ķīniešu grupu Necht. Ok, skatāmies. Sorry. Pēc garu pļāpāju tā vienmēr. Vai kaut māja? Vai pils? Vai kas tas tāds? Nu, pils laikam. Izskatās. Tak, interesanti. Tas laikam nezinu, par ko tas būs. Pa meiteni vai ne? Gandrīz visās videoklipos, nu, kā pasaka, ne visās videoklipos, bet dažos videoklipos, nu, grupās ir kā koki. Nezinu, kāpēc dažos videoklipos es redzu. Jā. Es tā ceru jūs sapratāt. Kāpēc var uzreiz liekas, ka viņš ir maknā, nu, jaunākais grupā, vai ne? Vērī tas ir par grupu? Vai ne? Laikam tas ir pa grupu ar kaut kas ar to dziesmu. Tak,
Vispār, kad dziesma tā rakās, man nepatīkās šī dziesma. Tāpēc es pat nezinu, kā pateikt. Iedvesmojošs klips vai... Es pat nezinu, kā lai jums pateikt. Par emocijām var teikt, jā. Nu, tas bija Power Plus. Nopietni, es nezinu, ko pateikt par to videoklipu vairs. Man ļoti iepatikās, kā jau es teicu, tas video. Jā, sākumā es domāju, ka tas būs pa meiteni, bet kā, nu, kā es sapratu, tas ir par pārējiem grupas dalībniekiem. Nu, tad ko tas bija Power Plus? Visus mīlu? Neaizmirstiet paskatīties iepriekšējo video un līdz nākamajai reizītei. Atā! I just want you to know.